Sveiciens toņu dziedātājiem! Šī nodarbība būs veltīta visiem toņu dziedātājiem, jo mēs mācīsimies kopdziesmu. Es zinu, ka tas var šķist šajā attālinātajā procesā diezgan dīvaini, bet mēs katru gadu esam dziedājuši kopdziesmu, un tā ir dziesma, kuru var izdziedāt gan mazie dziedātāji, gan lielie dziedātāji, un šī dziesma katru gadu mūs ir vienojusi. Šogad tā ir izvēlētā labvēlīgā tipa dziesma, Ziemassvētku dziesma. Un, tāpat kā visas iepriekšējās nodarbības, mēs arī šo nodarbību sāksim ar balss vingrinājumiem, ar balss sildīšanu, bet pēc tam ķersimies klāt solītajai dziesmiņai. Lai tev izdodas! So this one is to activate our diaphragm. So here we go. Start with Z. Z. Following the scale up and down. Good, keep going. Keep going, just a few more. Okay, exercise number two is going to be ya, ya, ya. And I'm going to be posting all these videos in the description below, so you can check out how to say it. Okay, so ya, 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 that's basically for vocal engagement. So for your vocal cords to come together and close effectively for each of the notes. So ya, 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 ya. We're actually gonna start it this way. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Keeping everything relaxed with your jaw down. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Really exaggerate that movement. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Good. Ya, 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 ya. So the higher we get, the more open we want it and more relaxed as well. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. One more. And then going back. The next one is for the forward, middle, and back placement that I explained in my last video. And this is going to be E, A, A, O, U. So let's give it a try. E, A, A, O. For a full description of this video, check out my video called The Mask. All right, here we go. Always forward. Few more. Keep going.
And the last exercise that you're going to be doing before you sing, it's going to be you, as in you. Hey, you. Okay, so it's going to be... This is for stretch and placement. Very important to stretch our vocal cords and know where our placement is for each of the notes. So, you. Everything relaxed. And ready to go. Bet tagad es aicinu jūs visus noklausīties Ziemassvētku dziesmas oriģinālo ierakstu, kuru izpilda grupas labvēlīgais tips dziedātājs Andris Prēdenfelds. Zinu, ka varbūt iesākumā tev dziesma liksies diezgan nopietna, jo to izpilda vīrietis, taču mēs dziesmu padarīsim daudz jautrāku. Un tātad noklausies, bet pēc tam ķersimies klāt un mēs mācīsimies šo dziesmu. Pareizākais būs tas tev, bet varbūt mirkli apstājies un naktī zvaigznēs paskaties. Šai naktī viss ir klus un Dievs tad mīlēs būs, jo Ziemassvētku laiks ir pār. Šai naktī viss ir klus un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Tev liksies, ka tu kļūdījies, un sāksi citu ceļu piet. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mums, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mums, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Ziemassvētku laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Tas ceļš būs pareizākais tev, to ceļu sev jau citi tie. Un tad nemirkli nešaubies, un citiem blakus nostājies. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziem
Dieva svētu laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziema svētu laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziema svētu laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziema svētu laiks ir klāt. Ziema svētu laiks ir klāt. Ja dziesmu esi noklausījies, tad tagad varam sākt to mācīties. Dziesmas notis es atradu šajā skaistajā Ziemassvētku dziesmu grāmatā. Un tātad sākumā vēlos izstāstīt, ka dziesmai ir trīs pantiņi. Katrs pantiņš ir tikai četras rindiņas garš. Un piedziedājums ir pavisam vienkāršs un tiešām lipīgs. Es gribu pateikt mazajiem bērniem, pavisam mazajiem, pirmskolas bērniem, lai viņi nesatraucas, kaut piedziedājumu tikai iemācas, ja? Bet Ziemassvētku vakarā droši varēsiet šo dziesmu dziedāt kopā ar saviem mīļajiem ģimenēs. Noklausieties melodiju! Pantiņš. Klau ceļiniek, kurp ved tavs ceļš, vai pareizākais būs tas tev, bet varbūt mirkli apstājies un naktī zvaigznēs paskaties. Un piedziedājums, šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Otrais pantiņš. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Te liksies, ka tu kļūdījies, un sāksi citu ceļu iet. Un atkal piedziedājums. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mums, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mums, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Un trešais pantiņš pēdējais. Tas ceļš būs pareizākais tev. To ceļu sen jau citi iet, un tad ne mirkli nešaubies, un citiem blakus nostājies. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Šai naktī viss ir klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Mēs dziesmu dziedāsim nedaudz augstākā tonalitātē, taču vēlos piebilst, tik un tā dziesma ir diezgan zema. Pamēģinām kopā pirmo pantiņu. Klau ceļiniek, kur pavētās ceļš, vai pareizākais būs tas tev. Bet varbūt mikli apstājies, un naktī zvaigznēs pieskat. Pamēģināsim lūdzu pirmais pantiņš. Klau ceļiniek, kurp ved tavs ceļš. Klau ceļiniek, kurp ved tavs ceļš, vai pareizākais būs tas tev.
brīdī vēlos piebilst, ka katrā vecuma grupā noteikti bērni dziedās nedaudz augstāk vēl piedziedājumu. Tātad par tercu uz augšu tas izklausīsies šādi. Tā ir pirmā balss, bet tātad virs pirmās balss skanēs. Balsība. Bet es ar katru no šiem bērniem tiekos klātienes nodarbībās un tad jau mēs šo piedziedājumu iemācīsimies kopā. Tagad seko otrais pantiņš. Izdziedāsim arī otro pantiņu. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Debesīs. Tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Tev liksies, ka tu kļūdījies un sāksi citu ceļu iet. Un atkal piedziedājums. Šai naktī visi klus un dīkst. Šai naktī visi klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Un atceramies, tad atkal bija piedziedājums, un atkal būs dažiem bērniem jādzied. Pēdējais, trešais pantiņš. Tas ceļš būs pareizākais tev. To ceļu sen jau citi iet. Tas ceļš būs pareizākais tev. To ceļu sen jau citi iet. Un tad nemirkli. Un tad nemirkli nešaubies. Un citiem blakus nostājies. Atkārtosim vēlreiz. Tas ceļš būs pareizākais tev. Tas ceļš būs pareizākais tev. To ceļu sen jau citi iet. Un tad nemirkli. Un tad nemirkli nešaubies. Un citiem blakus nostājies. Un atkal piedziedājums. Šai naktī visi klus un Dievs tad mīlēs mūs. Šai naktī visi klus, un Dievs tad mīlēs mūs, jo Ziemassvētku laiks ir klāt. Tātad es ceru, ka tev sanāca, dziesmas vārdi tev ir nosūtīti, pavisam drīz tos tu redzēsi arī sev ekrānā. Un tagad es aicinu nodziedāt dziesmu vēlreiz, bet kopā ar maniem draugiem. Un tagad vēlreiz pamēģināsim nodziedāt dziesmas, Ziemassvētku dziesmiņa, pirmo un otro pantu, bet šoreiz kopā ar Emīlu. Sākam, pamēģinam 3 un 4. Un Dievs tad mīlēs mūs.
pašu nodziedāt nedaudz, nedaudz straujākā ritmiņā kopā ar fonogrammas pavadījumu. Nu, skatīsimies, kā mums sanāks. Tātad iesākumā, kā jau visām dziesmām, ir ievadiņš. Bet diezgan ātri jau sākas pirmais pāns. Mēģinā. Klausies. Ziemassvētku dziesmu mācās gan paši mazākie toņu dziedātāji, gan lielie toņu dziedātāji par godu pirmsskolas vecuma bērniem. Mēs vēlreiz atkārtosim piedziedājumu, jo visu dziesmiņu mazajiem bērniem ir grūti uzreiz iemācīties, bet piedziedājumu gan jūs varat. Mēs atkārtosim kopā ar Klāviņu, Gardu un Elēnu. Dziedi droši līdzi! Jā, un sākumā es izspēlēšu melodiju, vēlreiz atgādināšu to. Tas atkārtojas divas reizes. Un tagad pamēģinās.
kārtas, 3 un 4. Šai naktī visi būs, un Dievs tev mīlēs mūs, jo ziemas nebū laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tev mīlēs mūs, jo ziemas nebū laiks ir klāt. Jā, un piedziedājums tad atkārtojas pēc katra panta, atgādināšu, ka ir 3 panti, bet es domāju, mums jāizdzied vēlreiz, tad piedziedājumu pamat melodiju. 3 un 4. Šai naktī visi būs, un Dievs tev mīlēs būs, jo ziemas nav laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tev mīlēs būs, jo ziemas nav laiks ir klāt. Es ceru, ka to sanāca tik pat labi, cik laba. Tagad dziedi vēlreiz kopā visu dziesmu no sākuma līdz beigām ar Madaru. Lai tev izdodas, ekrānā tu redzēsi dziesmas vārdus. Klaus hēnijā, kur ētāvs ir, vai pareizākais būs es tev. Bet varbūt mīkli apsāri. Paskaties, šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Un paskatoties debesīs, tu redzēsi, kur ceļš tavs iet. Tev liksies, ka tu kļūdījies, un sāksi citu ceļu iet. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Tas ceļš būs pareizākais tev. Ceļus un jau citi iet, un tad nemirkli nešaubies, un citiem blakus nostājies. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Šai naktī visi būs, un Dievs tad mīlēs mūs, jo ziemas saku laiks ir klāt. Jo ziemas saku laiks ir klāt. Jo ziemas saku laiks ir klāt. Bet nu ir pats grūtākais šīs nodarbības uzdevums. Mēģināt dziesmu, visu dziesmu, no sākuma līdz beigām nodziedāt vienam pašam. Tu dzirdēsi dziesmas fonogramu, redzēsi dziesmas vārdus, mēģini atceries, ka pēc otrā panta un piedziedājuma ir starpspēle. Tātad tajā brīdī tev nav jādzied, bet pēc tam atsākas trešais pants un vienu reizi piedziedājums. Lai tev izdodas! Un mēs tiksimies atkal mūsu nākamajā nodarbībā, klātienē vai arī šajā attālinātajā. Atā!